Paldies par tādu ieskatu konferencē cilvēku faktors, par ieskatu jauniešu vidē, ko jaunieši domā, jo, kā mēs redzējām, nospiedošais vairākums zālē bija cilvēku vecumā virs 25 Jā. Gadiem. Un tā tava lekcija, tavs stāstījums bija par cilvēkiem vecumā līdz 25 gadiem. Bet arī no auditorijas ienāca vairāk tādi jautājumi, kā tad mums, tiem, kas ir vecāki, šos te jauniešus īsti saukt? Nu, viens ir jaunieši, bet kas tad ir tas apzīmējums vecuma grupai līdz 25 gadiem? Jo mileniāļi laikam viņi tomēr īsti neskaitās, ne? Nu, te droši vien ir pat jādiskutē par to, kur beidzas mileniāļu vecums un sākas jau tā saucamā vai paaudze. Un dažādi avoti to norāda ļoti atšķirīgi, jo arī mileniāļus uzskata, ka tie ir vecumā līdz pat, ja kas zimuši jauniešu vecumā līdz 2000. Gadam, faktiski tad tie arī ir ietilpst vēl tajā kategorijā, par ko es runāju, bet arī vai paaudze ir tā, kas nu, ir dzimuši apmēram no 95. Gada un jaunāka, tā kā nu, vai paaudze. Mhm. Bet īstenībā vai ir... Svarīgi, kā mēs viņus nodēvējam. Tieši tā. Tāpēc es ļoti apzināti izvairījos no apzīmēm mileniāļi vai Z vai Y paudze vai vēl, jo tiešām nav jau nozīme, kādu nosaukumu piešķiram. Ja? Un kurā gadā šis jaunietis ir dzimis, bet par nu, kopējiem tiem raksturojumiem. Tad vēl arī klausoties par šīm te nu, nosacītajām paaudžu sadursmēm, varbūt negluži sadursmēm, bet nepieciešami izprast vienam otru. Vai tad gadījumā nav bijis tā, nu, vienmēr, kad mēs augām, tad tā nebija, un vienmēr ir tās paaudžu savstarpējā nesaprašanās. Tas princips jau viņš nekur nav mainījies, tā tas gadsimtos ir bijis. Gan es teiktu, jā, tas princips saglabājas, un vienlaikus es teiktu, nē. Jo tieši pateicoties tam ļoti straujām pārmaiņām, ko mēs piedzīvojam, tad faktiski nu, katra nākamā paaudze nu, ir nu, gandrīz varbūt apzīmējums gaismas gada attālumā ir pārāk skarbs un tieši, bet jā, tās atšķirības tomēr nu, viņas dramatiski pieauga. Līdz ar to viņas parādās arī atšķirīgā uzvedībā. Un viņas nekad neizlīdzināsies. Tad šīs paaudžu konflikts ir tāds nu, citādāks nekā? Tas ir citādāks un vienlaikus, teiksim, pat no rīta sēžot, klausoties citas uzstāšanās, es domāju, nu, cik interesanti, jo tie izaicinājumi, par ko runāja raksturojot vidi, ekonomisko, teiksim, globālo vidi, ir saistīti ar tehnoloģijām, ar pārmaiņām, kam jaunieši faktiski savā būtībā jau ir daudz gatavāki. Līdz ar to nu, viņi šai ziņā tiešām varēs palīdzēt tām vecākām paaudzēm. Tie, ja vien kas, to gudri izmantosim. Lai gan tas vārds vecākās paaudzes, ja mēs runājam par vecāko paaudzi, uzskatām tie, kas ir 25 plus, ja, tad nu, 30-gadīgs cilvēks, viņš varbūt gluži sev par vecāko paaudzi arī neuzskata. Jā, nu, es par to tāpēc arī atvainojos auditorijā uzreiz, bet nu, jā, šobrīd tas sadalījums ir, nosacītais sadalījums ir tie līdz 25, jeb kas tikko sāk darba gaidus, un tad tie, kas jau ir kaut kādā ziņā nu, tā apružājušies darba tirgu un darba vidē. Nevar nepiekrist, ka ir vērojamas sabiedrībā problēmas tikt līdz tam milzīgajam tehnoloģiskajam izrāvienam, tīri domāšanā tikt tam līdzi. Kā mēs katrs varam, vai ir kādi instrumenti, ko mēs katrs varam izmantot, lai labāk pielāgotos gan tam tehnoloģiskajam izrāvienam, gan arī šiem te, nu, saucam jūs pa jauniešiem. Jā, un viens no risinājumiem, ko arī es izmantoju pati, gatavojot šo prezentāciju, ir nu, gudri to saukt par reverso konsultēšanu, jeb reverso mentoringu, ka tiešām divu atšķirīgu paaudžu cilvēki nāk kopā, un kopīgi rada kaut ko, tas, kā tas bija manā gadījumā ar Danielu. Jo es tiešām no viņa mācījos, kā meistarīgi veidot prezentāciju un kā izmantot tiešām nu, tādus arī mūsdienīgākus prezentāciju rīkus. Un savukārt nu, bija lietas, ko viņš varēja paņemt no manis.
Kā, manuprāt, ka tas ir arī viens no veidiem, ka nebūties cauri garajiem rokas grāmatām vai manuāļiem, kā mēs sakam, jau bieži vien, varbūt ne lasot par kādu tehnoloģiju, mums tā šķiet ļoti sarežģīta, bet cilvēks, kurš to lieto, jā, apsēžotos blakus, parādot, tas liekas tīrais sīkums. Vai mēs varam gaidīt arī tādas fundamentālas pārmaiņas izglītības jomā, varbūt negluži akadēmiskajā, bet ja mēs iepriekš bijām pieraduši, ka jaunos cilvēkus māc veci un pieredzējuši zinoši cilvēki, tad šobrīd tas varētu būt pat otrādi kaut kā, kad tie pieaugušie sēž solos un jaunieši 18-gadīgie māc tagad viņiem kā dzīvot un kā strādāt. Savā ziņā jā. Manuprāt, ka tas pat ir viens no tiešām tādiem risinājumiem, jā, inovatīvs, bet tiešām ir lietas, kaut vai tās pašas tehnoloģijas, ko vecākās paudzes tiešām pārvalda sliktāk. Tev ir viegli saprast jauniešus? Manuprāt, ka jā. Es kā testi jautājumu tu uzdevu arī pats sev sākot šo eksperimentu un prezentācijas veidošanu. Un es sapratu, ka priekš tas, kas man tiešām palīdz un ko es arī centos savā prezentācijā izcelt, nostāties līdzīgās pozīcijās. Es tev, tu man. Jo tajā brīdī nu, tad, nav jādomā par to, kā tu izskaties, kā tu saglabās savu seju, vai ka tu var izskatīties muļķīgi, var kļūdīties. Un tad tiešām nu, cilvēki var apmainīties ar labāko, ko viņi viens otram var dot. Ir jāmācās klausīties. Arī. Pilnīgi noteikti. Paldies arī tev par šo te sarunu un arī par lekciju, ka lika mums ieklausīties jaunākās paaudzes izaicinājumos un tehnoloģiskajā izaicinājumā, ar ko mēs īstenībā visi saskaramies ikdienā. Paldies tev! Paldies!